Bet es parādu tev bildi, paskaties. Daudz laimes Latvijam. Ja? Tagad paturam šo bildi, Rīgas Dinamo apsveic. Ja? Kas īpaši? Nu, protams, kad nu, Gazproms tur, pie, tur tā, apmēram, nu, tajā rajonā, kas ir zem nabas. Ja? Redz, Gazprom tur spīd. Ja? Bet tas ir štrunds. Kāpēc 8 cilvēki tikai apsveic? Jautājums. Tāpēc kā latvieši? Nē. Skvorcovs, Bičevskis, nu labi, Bičevskis nu, nebūtu nu, Polis, Skvorcovs, Krievs. Nē, nē, nu skaidrs, skaidrs, ja, tad 8 tiek nolikt. Jo Dinamo kāpēc 8? Nu labi, kur tas suns apkārt? Tas ir ar Ozoliņu 8. Numuru? Es nezinu, kādā sakarā. Viņiem... Ja, priekšplānā ir Kalniņš, un no viņiem visiem smaid tikai viens. Miķels. Miķels, jā. Apakoņš smaid. Viņš jau būtu tāli riedzēris. Nē. Valdi, man sākumā likās, varbūt tie, kas ir metuši vārtus, ja? Bet no tiem, no tā bara, tikai trīs ir metuši vārtus, un 11 vārti ir vienam pašam Indrešim. Ja? Pa vienam ir Galviņam un Miķelim, vispārējie diezgan drūmi. Nu labi, Kalniņam ir grūti iemest. Nu, bet apsēdies Kalniņa seju. Tur jau puika arī izskatās, ka nu, viņš, tiksim, tā kā, nu, nu, tā kā viņam... Piespied iznākt šeit priekšplānā. Nu, patriotismu sajā īsti, jā, grūti saskatīt. Daudz laimes Latvijai, daudz laimes. Nu, Dinamo Malačs, gatavojoties tai stadijai, ko sauc par KHL direktoru padomes sēdi, ja viņiem jāparāda, ka viņi, nu, kaut kādā mērā baigi strādā, ja? Tad, Dinamo. Jā, nu, kā skairs apskaties, tie ausaklīši visi saliktie. Principā šī ir tāda pata bilde, kā mēs skatāmies 1940. Gadā, kad tauta meita brauc līdzi, lai Latviju uzņēma padomju savienībā. Te arī Savickis ir sakārtojis tā, ka šī komanda izskatās pēc tādas tauta meitas ar ausaklīšiem uz formām, un mēs par Dinamo daudz laimes Latviju. Nu, un nu, jā, žēl, paliktās, žēl, ka visos Latviju šim kur paliktās tās zīmes, kas bija pagājuši gadu tur tās līdzīgas tam, tu zini kādām, ja? Kas krieviem tik patīk. Par tiem viņiem noteikti decembra sākumā prasīs KHL direktora padomu, jo ir tāds stāsts, ka Rīgas Dinamo, es citēju tagad vienu cilvēku, kas pie Savicka tur uz ceļiem rapo, centīsies sevi parādīt kā pilntiesīgs KHL biedrs. Jautājums, kā varētu parādīt sevi kā pilntiesīgs KHL biedrs? Pilntiesīgs? Jā, kā? Nē, bet jautājums tagad ir tā, ko dod tas pilntiesīgais? Nē, nu, viņam, tu paliec līgā, tev neizmet ārā. Nu, jā, bet tas nozīmē, ka pa viņam kāds maksā. Mēs runājam par pēdējo komandu šajā... Jā, jā, bet es tev saku, bet kāpēc man tur ir jābūt? Jā. Kāpēc man tur ir jābūt? Jā. Kāds par tev to maksā? Jā. Par tevi? Jā. Un atcīm redzot, tu, varbūt tu dalies ar kādu. Jā, nu vot arī. Jā, lai motivētu tos puikas nobalstu. Pagaidu, Valdi, tu gribi, vai Dinamo tur būtu vai nebūtu? Pagaidu, man ir galīgi vienalga, viņi būtu vai nebūtu. Tas jautājums tāv citā, kā saka, plakne. Uz cita plaukta. Jā, jo ir ne, nu labi, skaidrs, ja nebūs Dinamo, nebūs Dinamo, nebūs Krievu naudu, nebūs arī hokejs un nebūs arī... Nu, kas nebūs? Nē, būs hokejs, bet nebūs, jā, no. Teiksim, tik daudz naudas, es tā domāju. Nu, naudas, jā, un nevarēs uztaisīt komandu, teiksim, nu, būs tāda kurbada variācija. Valdi, iepriekš ar 10 gadu, tur pat 150 miljoni ir bijuši, ja? Kas no tā Latvijas hokejiem? Skairs tie puiki saņēma malu, nekustamā īpašuma. Nē, bet nu, viņi spēlē, jā. Viņi... Jā, bet no Dinamo tāpat mazākums spēlē izlasē. Ir tur kaut kāda daļa, tur trešdaļa, tam līdzīgi. Kāds tur bāzes? Nē, es redzētu vienu izēju Dinamo. Bērniem ir svarīgi, protams. Nē, Dinamo, es redzu vienu izēju, ja no. Tur būtu vadīt izlases treners Hartlejs, piemēram, yeah. Un vadīt to, un tā būtu izlases bāze, tad es redzētu ļoti lielu to ieguvu. Nu, Hartlejs jau kā sarkangalvīt iedeva kurvīt. Nē, nē, bet es stāstu, es runāju, un tad Dinamo būtu tiešām tāds, yeah. nu labs redz. Projekts. Valdi, es no fanu fustā skatos no malas, ja? Nu, te patriotismu nedēļā, kad bija tās brīvās dienas. Tomēr 6,5 tūkstoši sešajā arēnā un ķiķinu un bļauju. Nu jā, Bruni, tevi taisnība. Nāk tie cilvēki atpušas, kaut kas jau ir jādara cilvēkam. Nē, labi, tas, kas ir hokejs. Dāviņu biļetes, tas arī štrunds, lai do viņu biļetes. Nu, mēs lai cilvēki nāk, jā. Mums vajag arī izmantot, ja Krievu dot to naudu, Valdi, ja Krievu dot hoķim naudu. Paņemam viņu, ja? Izmantojam gudrāk. Cita lieta, ka šitie džeki jau nav gudri. Nu, viņi ir tādi, kādi viņi ir. Nu, mēs jau neko nevaram darīt. Nu, bet viņi ir tik gudri, ka viņi saprot, ka viņiem tur ir jābūt, jo acīm redzot no tā katla atlec skaidas, un tās skaidas ir gan no nu, treknas, lai viņi tur bīdītu šo lietu. Bet nu, ko viņi varētu teikt tajā padomu sēdē? Viņi teikt, nu ko mēs darām? Mēs Krievu hokejs, jā, starp citu, Žerģevs, jā, Nikolai Žerģevs, Krievu hokejs, ko paņēma Rīgas Dinamo šajā sezonā, nu tas ir grūti pāraudzināmais kadrs. To zina 10 komandas kā tev. Kā viņš atvainojās? Man baigi. Nē, nu kā atvainojās? Viņš, acīm redzot, bija atkal dzēris, visticamāk. Nē, tad, nu labi. Jo gribēja viņu mest ārā no komandas, bet... Nu, a, kad viņš dzer? Viņš dzer treniņu laikā, spēles laikā. Jā, viņa, kad viņš dzer? Arī spēles laikā. Nē, nu kā, viņš tagad ir savainots? Nu, viņš neatnāk uz treniņu. Ja viņš neatnāk uz treniņu, tad viņš aiziet uz bāru, apmēram tā var. Labi, tad viņš pielējās, ja? Nu, pielē, nu, tu taču zini to.
kā sporta. Mēs nezinu, nepazīst, es nezinu, es tik dzirdu saku. Es jau domāju, ka viņam vajag dot vēl vienu iespēju. Kā vienmēr. Bet klausies, padomu laikā baigi tik dzērāji. Nu, tu zini, pret dzērājiem tik attiecās toreiz normāli. Nu, labi, Džeks dzēr, ja? Bet tas nav, ka viņš kaut ko pasaka acīs. Ja? Tā kā Žerdievs vienam neko nesaka. Nē. Tas ir sliktāk. Viņš atvainojās. Jā, jā, bet iedzert. Bet zini kā, varētu būt tā, ka mēs paņemot Žerdievu, ieliekot vārdu Dinamo, ja tā tur būs tā, apmēram, ka Dinamo atvainojās KHL padoms, direktora padoms sēdē par slikto sniegumu, saka, ka vairs tā nedarīs, ja? Un attiecīgi viņiem dod otru iespēju. Viņus nemet ārā no līgas valdi. Nu, ne, bet es arī skatos bišķi pāršķirst Krievijas presu, kurā nu, diezgan kritisks tiek vērtēts Dinamo Rīgas projekts. Jā. Tie tā kā saprot, pa kādu naudu? Nē, nu tie žurnālisti, jā. Jā. Un saka, prieš kā mums ir jāgulda tur tā nauda, ja tas rezultāts tieši nav. Jā. Ka tur pats Dinamo neko izdarīt nevar. Ir... Tieši tā, vēl našķirā no pirmām sezonām, kur bija tas mīts, kad Dinamo te kaut kādas tirgvedības lietas netur vairs. Nu, labi, cilvēki iešana tas ir tā, ja biļas dupa brīvu, bet sponsori jau arī neskatās vairs uz Dinamo tā, ka no tā rozā brillītēm. Ja? Tur grūti ir dabūt vispār puikām naudu. Ja? Un Krievi tagad ir saprūšu pagad, tā tak ir mūsu nauda. Tāpēc jau viņas izsauc tur uz paklāju Krievi. Jā, bet nevar aizies Rīgas Dinamo, aizies Baris, nu nosacīt. Kas tad tur paliks? Ja? Viņi jau ne, viņi, nu kā Hels var, nē, nu kā Hels var kaut kādā mērā grib noturēt to Rīgas Dinamo. Ja sāks birt komandas prom, tas kā Helam arī tas nav labākais. Nu šeit mums ir divkopiena valsts, tik daudz Krievu seko līdz Krievu līgai. Tik daudz Krievu jūt līdz arī no, čekista varoņu darbiem. Loģiski, ka te ir kaut kāda impulsa, kas, nu, kas spiež Krieviem dot to naudu šeit. Nu, uzturam to kolo. Labi, liksim mierā to Rīgas Dinamo. Nu, tā teikt, jūtīgais Dinamo. Bet svarīgi, ka mūsu Džeks saņem algas, nē, nu, labi, parādā nav palikuši. Tad mūsu Džeks atnes algas mājās, pabaro ģimenes, iedob bērniem. Var sakot, nu, vismaz man prieks par Dārziņu un Indrešu, piemēram, un Kalniņu. Nu, trīs. Man prieks par Unreidu. Tas ir piemēram, ļoti pasteidē, daudz. Nu, ka viņi tur ir. Nu. Tas ir tāpēc, ļoti ja tie skatītāji nāk, no, nebūtu viņu nenāk tie skatītāji. No, tie latvieši, kas dod mums to impulsu.